Mākslinieces Edītes Pauls Vīgneres izšuvums Malkums, jebkuru sievieti spētu padarīt par princesi vai karalieni. Viņas veikumu varējāt aplūkot 75 gadu jubilejas personāla izstādē Latvijas Nacionālajā bibliotēkā. Dzīvespriecīgās mākslinieces devumu tagad papildina arī rakstnieces Noras Ikstenas iznākušais eseju krājums Runā manis vainadziņš. Edītes vainagiem nav tautības. Tie reizē ir nacionāli un kosmopolītiski. Tajos sadzīvo latviešu tautas dziesmas meita, vainaga cēlums, lepnums ar Britu Tudoru dinastijas liktenīgo sieviešu žilbinošas sievišķības un varas klātbūtnes simboliku. Es to salīdzinu ar pianista improvizāciju. Ja? Mans brālis vienmēr burvīgs ir tieši improvizācijās. Un man liekas, ka tās pērlītes un visi tie darbiņi ir tīri improvizācija. Kad es beidzu to procesu, tad es domāju, es vēl varētu cik daudz un cik daudziem. Se varas tos taisīt? Nē, es viņus visu uzliek galvā. Vispirms, ka viņi pabeigt, tad es nostājos pie spoguļu un tad es skatos, ārprāts, man taču ir 75. Šausmas! Tas bija brīnišķīgi, ka man bija iespēja tiešām sekot tam Edītes vainagu darināšanas procesam, un man liekas, ka to redzot, nu, jau kaut kā pats no sevis veidojās tas teksts, ar kuru es nekādā veidā negribēju, kā saka, aizskart to Edītes brīnumaino vainagu un pērlīšu pasauli, bet, nu, vairāk kā tāds uzticīgs vērotājs to vērot un piefiksēt. Edīte saka, viņai nav bijis dārgu materiālu, no kā vainagus darināt. Ne zelta diegu, ne dārgakmeņu, ne pērļu. Viņas iztēle no stikla pērlītēm tos radījusi īstus.